Sveiki! Ir 5:20 vakarā un ir tieši vēl 10 minūtes uzsēstīt video pirms iešanas vakariņās. Par šo nedēļu es esmu paspējusi visu kaut ko izdarīt, kā piemēram būt slima. Es saslimu ar gripu un tā kā pusotru dienu vienkārši gulēju mājās ar 39 grādu temperatūru. Tad, kad es izveseļojos, es sastiepu kaklu un tad staigāju 3 dienas apkārt tā un izraisīju cilvēkos gandrīz labdabīgu humoru. Tagad es gatavojos savā laboratorijā. Man tā kā vakar jau bija viens laboratorijas, rīt būs vēl viens. Vakar man bija vienkārši tāpēc, ka pagājušās nedēļas laboratorijas laikā es gulēju mājās 39 grādu temperatūru. Vakardienas laboratorijas bija par līdzstrāvu. Tas bija diezgan vienkārši, tāpēc, ka nu, te viss ir tā kā pēc visiem safety requirements un tad vienkārši ir tā, ka tev iedod connection box un tad tu vienkārši salietas visas savas lietas un viss strādā. Tā kā lielākoties laboratorijas visu laiku pavadīju, skaidrojot savu laboratoriju partneriem Jamiem, kas ir Excel un ko to var izdarīt, tāpēc ka viņš ko nesaprot. Rītum būs laboratorija par horizontāli izsvies ķermeņu kustību. Nu tā, ka mums iedos, cik es saprotu, pistoles un mums būs jāšauj bumbiņas. Es nezinu. Man pienāca soma, man tagad ir vēl vairāk mantas. Man pienāca arī I'm a little ration girl halātiņš. Paldies, mamma, tiešām noderēs. Runājot par ration girls un tādā garā, es nevaru atrast nevienu krievu vai poļu veikaliņu, tāpēc, ka man pietrūkst kefīrs. Un pietrūkst arī krusāda mīklas, tāpēc, ka es sarakstīju savējos. Lūdzu, atsūtīt man krusāda mīklas. Lūdzu. Bet vispār man tā kā, man drusciņi ir apnikuši briti. Nu tā, ka man patīk tā britu draugu grupiņa, kas ir mani mazā draugu grupiņa, kas lielākoties sastāv no fiziku vai tieslietas studējušiem cilvēkiem. Nu, plus vēl viens teologs. Bet pārējie visi, es nezinu, man liekas, ka viņi vienkārši tusējās uz liek apkārt. Un tā, ka piesim, man ir it kā forši kaimiņie, kas tur dzīvoja sienas. Bet, nu, viņi ir tā kā divi galvenie hobi ir regbijs un baumošana. Kas ir, tā kā, man liekas, vienīgais, ko viņi dara. Bet lielākoties ar visiem cilvēkiem, tā kā, nu, ja neskaitos britus un vēl kaut kāds pāris austrumu eiropiešus un divus krievus, kas esmu satikusi, lielākoties man patīk visvairāk tā kā kontaktēties ar ķīniešiem. Nu tā, ka tāpēc, ka viņiem ir personībās kaut kāds tas kopsaucējs, kas viņus padara tiešām lieliskiem sarunbiedriem. Mēs tikko uztaisījām dziesmu. Nu tā, ka puišs no Rumānijas, viņš tā kā, viņam tās visas DJ programmas un visu aparatūru un tādā garā. Mēs tikko uztaisījām dziesmu, kur ir tā kā viens no tām balsīm ir mana balss, tā kā runājot latviski ar tādu atbalsīt un tādu masīvu tēku, tādu noskaņu. Bija vajag paši. Bet tā kā man arī aiteist. Līdz nākamajai nedēļai. Un atsūtīts man krusāda mīklas.